Šodien pie mums ciemos izdevniecības Pētera Gaiļas vadītāja Inguna Vistrīte. Un mēs jums bijām solījuši, tas ir Inguna pati izvēlējusies, ka viņa šodien, viņas saruna vietas šodien būs Uldis Dumpis. Bet priecāsimies, ka Uldim Dumpim ir tik daudz darba un mēs viņu varēsim baudīt teātrī. Mēģinājumi viņam šobrīd ir līdz 8 un nu, tas ir viņa pamatdarbs, viņš neko nevarēja mainīt. Bet viss ir labi tā, kā ir. Jau, protams, Inguna un viņas saruna biedrs Ans Sauka jau, protams, arī paši pastāstīs, kā tas viss ir nācies, jo viss jau laikam tā kā ir likumsakarīgi. Ans Sauka mūziķis, pianists, komponists, dziedātājs, pareizi? Jā. Vai viss padruskā? Jā. Tad es Ingūnu uzaicināju šajā mūsu ciklā piedalīties. Mans pirmais piedāvājums bija, ka viņas sarunbiedrs varētu būt tāms. Ingūna tobrīd atteicās un gribēja labāk runāties ar Uldi Dumpi. Un izrādās, ka tas viss tiešām tā ir likumsakarīgi, jo Ans ir Sauka, un tobrīd vēl nevarēja nākt uz Ojāra Vāciešu muzeju. Viņš nebija uzrakstījis vēl dziesmu ciklu ar Ojāra Vāciešu vārdiem, bet tagad ir. Nu tā kā visu to jau viņi jums pastāstīs paši, piedodiet, ka es jau tā iepriekš izpļāpājos, bet es vēl pirms sākam runāt par dzeju jūsu dzīvē. Vēl gribētu pateikt par nākošo pasākumu, kas ir septembrī. Mums bija paredzēts, ka mūsu viešņas būs Elita Veidemane un Raimonda Vazdika, bet mēs bijām spiesti nelielas korekcijas izdarīt, abas dāmas pie mums būs oktobrī, bet septembrī būs Gunārs Janaitis un Andra Konste, jo oktobrī Andrai Konstei tieši tanī dienā jābūt čaka jubilējā, nu tā kā tā tas ir. Un es ceru, ka mēs ar jums tiksimies arī nākošajos pasākumos, bet šajā mēs jau esam satikušies un lūdzu Inguna un Ansi. Šeit ņemam tavā grāmatas. Jā. Patiesībā, ko stāstīt ir ļoti daudz, un tā kā mēs esam kopā ar Ansi, ne tikai tāpēc, varbūt, ka es pieskaršos vairāk tādai vienai šķautnei dzeja un mūzika manā dzīvē, dzeja caur mūziku un mūzika kopā ar dzeju manā dzīvē, protams, arī par ko citu, bet tas tā sarunas gaitā. Bet varbūt sākot par bērnību tām grāmatām lasītajiem dzejoļiem, ko man ir mamma lasījusi mazai esot, šķirstītajām bērnu grāmatām es vislabāk liekam atceros tādu ļoti, ļoti izšķirstītu un tādu Riča Bārdas bērnu dzejoļus. Un īpaši atceros un atceros arī ilustrācijas un atceros pietus vīriņu, ko pēc tam Rutas Vintuls komponēta, mēs esam dziedājuši ar Dzintaru vairākos starptautiskos konkursos, arī iegūstot kodalgotas vietas un ļoti labi atceros saules svētkus. Tobrīd gan varbūt bez Jāzepa Kvītola dziesmas klātbūtnes, bet
man diezgan mazam bērnam šie vārdi, kas ar cirmgaudas gultām pusē traudā, pus priekslīst, pus krūtī, pus priekslīst uz galvas, man kaut kā ļoti aizkustināja. Tas kaut kā mammai arī Fricis vārdu bija ārkārtīgi mīļš dzejnieks, varbūt, protams, ģimenes starpniecība. Daudz, kas nonāca pie manis, bet ļoti daudz ar dziesmu tekstu starpniecību un šis te lietus vīriņš, rudz rudājs, kas iet šis palēkais vīriņš un pilīgi degunu galiņā. Man šķiet, es jau bērnībā to skatu redzēju tik dzīvi, tik skaisti. Es domāju, nu, ja kādam no šodienas bērniem nu, dzeja nav apkārt, nu, tas ir tik... Nu, žēl. Un tālāk, varbūt pieskaroties tieši kaut kam tādam romantiskam, ļoti daudz ir romantiskākam dziedāts un arī klausīts Ēriks Ādamsons, piemēram, Marģera Zariņa pirmais mūsu postmodernis Marģeras Zariņš, kuram bija dziesmu cikla sieviešu un vīru, kuriem Ērika Ādamsona dzeju ārkārtīgi skaisti. Un atceros, kā sāku dziedāt vēl šodien tekstu, ko astoņu balsīgo skanēju, kā šonakt būs sauna laukā dzestrumi, kaut kā vēja aizmiega upmulis apsēja savu kārpūs, zvaigžņu miljoni zemē, ledājums skūps, nu, vienkārši ar dziesmu tas ienāca pavisam savādāk. Bet vārda un saules svētki, vārda un sapņu burvis, un ja mēs runājamies ar šodien ar Ansi, un arī mūžīgo romantiķi. Tad, cik es zinu, Ansim arī ir īpašas attiecības ar tādu romantisku dzeju, un ir arī romantiskas melodijas. Tā ir Ans, jā? Nu jā. Būs tu varētu kaut ko... Jā, sēžot. Tas labāk, jā. Es domāju, tas tāliet, es tā kā skatot. Jā, labi vakar visiem, jā. Man liekas, ka mana dzīve vispār bez dzejas laikam nebūtu iedomājama, jo... Pateicoties dzejai, manuprāt, es laikam kļuvu varbūt pa mūziķi arī, jo... Neapšaubām man dzeja ļoti patika, jo man mamma pati dzejoja arī lauku cilvēku sagronomi, staigājot pa Birstalām, staigājot pa zaļojošiem laukiem. Viņa pati mīlēja visu Latvijas laiku romantisko dzejnieku, bārdas, poruka, breikša, dzeju neapšaubām. Un es arī nevarēju nekur izvairīties. Un arī skolā es diezgan daudz skaitīju, bet mācīties dzejojas no galvas, man likās, ka man tomēr tā galva nav tik viegla šai ziņā. Un par cik mamma jau tēvs sāka man bīdīt uz muzikas skolu, iegādājoties. Tad, kad citiem iegādājas televizors, man iegādājas jauns klavieres. Tas tā ir interesanti. Klavieres maksāja tajā laikā divreiz dārgāk kā televizors. Bet tomēr televizori mums nepirka, bet klavieres nopirka. Un, protams, man patika pie tām klavierēm, man neviens ar varu nelika. Man vienkārši pašam patika. Un tad, ejot jau parastā skolā,
Es vienkārši atklāju tādu formulu, ka pie klavieriem mācoties dzejoļus, daudz ātrāk tie dzejoļi galvā iet. Un beigās katram dzejolītim, kas man bija skolā jāmācās, es pats radīju melodiju, un tā tie dzejolīs ļoti viegli man iegāja galvā. Nu, un tā sākās jau faktiski pirmie uzmetumi jau 5-6 gadu vecumā. Tāds mammai un ģimenei par godu dziesmīgas, kuras, nu, viņas jau arī tā, nekur nav šīs no publicētas, jā, un tas ir tāda prieka pēc mammai padziedāšanai. Un, protams, tie, kā Inguna jau teica, tie visi pirmie dzejnieki, neapšaubāmi, Austras Kuiņi, Fricis Bārda, Jānis Poruks, tas pats Jānis Ziemeļnieks, jā. Nu, un sākumā es patiešām nospēlēju kādas pāris dziesmiņas, kas nav arī tā tapušas un izdotas. Vienkārši tas ir tāds bērnības laika dziesmiņas, manai mammai patika. Tad es... Bet tevis sarakstītas, ja? Ko lūdzu? Bet tevis paši sarakstītas. Protams. Es vienkārši atcerējos vārdus, ja, ka šeit ir vārdus rakstīt, lai es kaut ko tur nenomelotu, ja. Varbūt kādreiz pārtaps arī kaut ko nopietnāk. Fricis Bārda, sapņu burvis. Sapņi viss tā turpinājās, un kamēr beidzot patiešām nopietni sāk nodarboties ar muziku. Un, reiz, sākās no šiem Bārdas dzejolīšiem vairākiem. Turpat arī Poruks un pārējiem. Nu, es domāju, ka to romantiķu laiku vēl papildināsim, es vēl pēc tam Ziemeļnieku kaut ko arī gribēju nodzirdēt. Nu, šeit Kingu un lai pastāstu par tiem dzejniekiem tālāk. Nē, nu. Par dzejniekiem, ko tu daudz stāstīsi, dzejai ir jālasa, varbūt tik daudz par dzejniekiem, kāpēc tas groziņš un grāmatas, vienkārši tā, ne šis groziņš, te ir dažādas grāmatas, bet tur ir daļa grāmatas, no kuras esmu izdevis, tās viss ir vai nu dzejas grāmatas, vai arī grāmatas par dzejniekiem, rojā ar vācieti, Knuta Skujinieku un Knuta Skujinieku un Māra Zālīte.
Tā kā nostāja. Jā. Viena izcila dzējumieta. Arī iztavot izcila dzējumieta. Tā kā, nu jā, tā kā šis groziņš ir tas izdotās dzējas groziņš, šis groziņš, kurā ir arī, jā, izdotās, bet ir arī citu apgādu grāmatas, senākas grāmatas ir tās, kuras tā, nu, pavisam jaušas un nejauši tika šeit ievietotas. Jā, es minēju tātad par bārdu, par saules svētkiem un lietus vīriņu. Tāpat par Ādamsonu un Ēriks Ādamsons vispār, ne tikai šis te Marģera Zariņas ieviešu vīru kora cikls, bet ir vairākus komponistus. Viņa dzēja ir uzrunājusi tapušas ārkārtīgi skaistas dziesmas, bet manuprāt, ka tiešām Marģeram Zariņam tas izdevies brīnišķīgi. Vēlāk es arī jauktajā korī Latviju dziedot, kad esmu dziedājusi vai madrigālu par vecmotīgu tēmu, Jacinta Martā, saldi smaržot sāk, bet vēl saldāk smaržo, zeme, kad tai pāri lietutiņš nāk, mīlīgi un klusi dzidri silts un svaigs, nāk tas veldzinātājs un gaišs top vaigs. Protams, ar melodiju. Tas, man liekas, ka Marģeram Zariņam ir izdevies šo dzeju vēl iesmaržināt, ja vispār Ērika Ādamsona dzeju ir iespējams iesmaržināt vairāk par pašu dzejnieku. Tas tā par romantiķiem un par dzeju skolas laikos. Šeit zālē arī ir viena skolotāja no manas vīšās skolas. Mana skolotāja, bet tas, ko par skolas laiku es gribēju teikt, ka kaut kur dzēja man ir bijusi un ir ļoti svarīgi, ja ir vecāki, varbūt, kas aizved dzējas vai mūzikas virzienā vai glezniecības virzienā, bet nu, ir ļoti arī svarīgi, ja ir skolotāji, piemēram, tādi kā skolotāja Daina. Es nerunāju par viņu kā dzejnieci vai izcilu dzejnieci, bet tiešām es runāju par labiem, izciliem latviešu literatūras skolotājiem, kas mums ir tik vajadzīgi. Es nezinu, vai mani ietekmēja kāda mūsu latviešu valodas skolotāja skolā. Jo tas bija tāds radošo darbu konkurss, manuprāt, gan darbmācībā, ziedu kompozīciju veidošana. Es atceros, ka man bija pilnīgi nesaistīts gan ar literatūru, bet man bija ziedu kompozīcija mēnesi star stīgo dzelmē dzidrajā, tiešām ar zilajām asterēm un tāda milzīgu gaišu. Gairs dzelteni dālī. Un es nezinu, ezaru aizstāja tādu ķērpi. To es vēl atceros no savas skolas laika. Ziedu kompozīcija iegūst skolā pirmo vietu, tāpēc atceros. Kaut gan tiešām pasākums nekādi nebija saistīts ar latviešu literatūru. Par dzeju, jā, tik daudz, kas ir atnācis kopā ar mūziku, tik daudz, kas ir atnācis arī ar izdevniecību, bet es te runāju par ģimeni, un šis mēnesis mums ir, mūsu ģimenei bijis tāds ojāra vācieša dzejolis, kas ir
Jā, ar vāciešu mēnesis, kas ir noslēdzies tagad likumsakarīgi laikam šeit, šajā Rīgas mājā, jo jūlija beigās tieši pirms mēneša man ļoti gribējās kā bērnībā ar tēvu un māku braucot uz Salūksnes un Gulbenes kapu svētkiem, mēs gandrīz vienmēr iebraucām Lapekļu gatvē, un ļoti vēlējos izteigāt, un šogad mēs tiešām to izdarījām kopā ar manu dēlu. Un pēc tam atceļā dēlam bija doma, ka jā, brauksim uz Gaujienu, un tad mēs braucām cauri Gaujienai, pastaigājām gar Gaujas krastiem, un tagad pēc mēneša esam nonākuši ojā ar vāciešu Rīgas mājā tāds vāciešu dzīves ceļš, nu Cernikavā šad un tad mēs esam tā kā vispār esam mēneša laikā apstaigājuši geogrāfiski, ir runa par, nu, par vācietu vēl droši vien runāsim. Jā, un par, ja jau šobrīd pieskāros tomēr vācietim un savai ģimenei, tad runājot par mammu, tēti, tēvam Vajārs vācietis bija ļoti tūs dzejnieks, un savukārt mammai šodien te jau muzejā stāstīju. Mamma šatad izvēlējās dzeju, ko sūtīja komponēšanai vai nu uz Vāciju, uz Igauniju, vēl šur tur, un vēl jau Tormisam, izceliem Igauņu komponistam. Tormis ģimene bija tā mūsu ģimenes draugi. Mamma savu laiku izvēlējās tieši trīs ojāru vāciešu dzejoļus, viņi ļoti lūdza, vai vēl jau Tormis nevar uzrakstīt ciku. Un manuprāt, tā ir viena no brīnišķīgākajām latviešu kormūzikas pērlēm, šie trīs fragmenti ar ojāru vāciešu dzeju, tā arī viņa saucas. Zeme, raganiņa un klusums. Un basām kājām pavasars pār ūdeņiem, kā Kristus iet. Es atceros, man pavasarī uzrunāja vai ziemā radio klasika un lūdza izvēlēties kaut ko no manas mūzikas krātuves, ko es vēlētos dzirdēt. Un, protams, šis fragments noteikti bija tas, ko es vēlējos dzirdēt, un manuprāt, vēl jau Tormis, būdams igaunis, ir tik radījis lielisku un tik atbilstošu mūziku, un manuprāt, reti var dzirdēt, to būtu spējis kāds latviešu komponists, tā kā, nu, protams, paldies, varbūt es varu teikt arī ne mammai, jo manuprāt, izvēle ir lieliska, dzejas izvēle ir lieliska, un es arī kā tāda, nu, tāds izteicu ar vāciešu cilvēks priecājos, ka mums ir šāds cikls, bet, nu, es te minēju, ka parunāšu arī par ko citu. Mēs te... Ja par ojāru vācietu, tad par to sārto grāmatu tad jārunā, ne? Jā, nu par sārto vispār grāmatu arī. Vispār jau es domāju, ka ojāru vācietu vispār noslēgumā. Nē, par vācietu mēs jau parunāsim. Es jau vienkārši pieskāros tāpēc, ka es gribēju par es saviem vecākiem. Es vēl augu tikai. Jo tā ir tā kā mana bērnība, un vienkārši arī bērnībā kaut kā mēs nevarējām bez vācieša. Nu, tā kā tas par to bērnības ietekmi, un bet tas, kas ir nācis ar mūzikas
palīdzība, teiksim, tā, nu, tas neapšaubām ir ļoti, ļoti nozīmīgi, ļoti svarīgi. Es arī pašķirstot grāmatiņas, protams, ir dažādas vecākas grāmatiņas, viena brīdi bija šī sērija, es paņēmu ne grota dēļ, bet, nu, kas tika mājās lasīta, un tur bija Māris Čaklais, un protams, ka kā daudziem, nu, bija lasītāk jau Jāris Vāciets, ir mans Ziedonis, Māris Čaklais, jā, nu, mēs bijām tā, šodien atvēru grāmatiņu, ieraudzīju vispār, es pirms atvēru Māra Čaklā grāmatiņu ar veltījumu man, un es domāju, jā, pagājuši jau vairāk kā 10 gadi. Šmārs man ir dāvinājis un atver. Un šo grāmatiņu Māra Zālīte manai mammai dāvinājusi. Nu, Māra, vēl paldies Dievam, ir mūsu vidū mammas. Vairs nav. Un šeit arī dzejolis, labdien, arī to mamma savulaik skatījās, tas no Māras dzejas tika izvēlēts tāpat kā trīs zvaigznes arī mamma kādreiz sūtīja vēl jau Tormisam, patiesībā ir ļoti, ļoti skaista dziesma. Šobrīd Lūsaina dziesma ir zināmāka, bet Tormis dziesma ar Zālītes tekstu, kora dziesma ir brīnišķīga. Es nezinu, Mai, vai es dziedu. Jā, un šeit ir labdien vārds Rūķis mas, vai strādīgāks vēl ir kaut kas. No mutis mutē, nepaguris skrienvārds, Rūķis mas. Labdien. Labdien vārds Jāņķārpiņš, ar gaismas lukturīt, viņš, caur gadu simtiem, nepazūdis prien, mums uzspīdēt, labdien. Labdien, vārds klābjošais, kad svešu spānu sašķelts gais, divi zilvītes kā divdūjiņas skrien. Labdien. Šo es lasīju, jo es domāju, ja es nelasīšu, es sākšu dziedu. Tāpēc man bija vieglāk lasīt. Jā, nu, tas, šī dzeja arī saistās tādām ļoti muzikālām atmiņām un ar dziesmu. Vēl ļoti īpaši dzejnieks, nu, tāds veidojas kaleidoskops, kurš varbūt nav gluži nehronoloģiski, varbūt tā vienīgi, ja nu ir runa par kaut kādu biogrāfisko hronoloģismu, bet nu, noteikti ne par dzejas. Ļoti īpaši dzejnieks ir Ultis Bērziņš. Un patiesībā kaut kā nesanāca, bet es ļoti vēlējos paņemt ierakstu līdzi un ar Dzintara dziedāto dziesmu Pētera Vaskara Ulta Bērziņa dzeju Zīles ziņa, kas ir ar šo dziesmu, kuras Dzintars ir neskaitāmos starptautiskos konkursos ieguvis Grand Prix un Ranša varbūt starpniecību. Pēc tam Pēters Vaskas ir šo dziesmu pārlicis arī jauktiem kurim un tālāk jau kuras, kamēr ir ieguvis daudzas Grand Prix. Bet es atceros, kā mēģinājumos, kur klāt bija Pēters Vaskas, mēs strādājām ar šo dziesmu. Un mamma mums, tas bija padomi laiks tomēr, tie bija 80. gadi, un mamma mūs aicināja aizdomāties par šiem vārdiem, lai mazais brālis jāi, lai kumiņam nav grūti, un ko nozīmē? To zirņu ziedu, to auzu skaru, to zirņu, to cepuri, to zirņu ziedu, to auzu skaru. Un paliek tikai tas, kā par to mazo brāli, ko mēs aizdomājāmies, tādas ļoti, ļoti jaunas meitenes. Un vispār 80. gados varbūt tā ļoti nevajadzēja aizdomāties, bet
Bet, nu, manuprāt, tiešām Pēteriem Baskam šī dziesma ir izdevusies neatkārtojama. Un arī teksts ir izraudzīts, nu tiešām tas nav nejauši izraudzīts teksts, un dziesma ir dzīva ļoti, nu jau daudzu desmitu gadu garumā, un daudzu desmitu gadu garumā viņa skan uz pasaules skatuvēm. Nu jā, ja Ieva teica, lai nu, mazliet pieskars kaut kā biogrāfiski savai biogrāfijai, nu tas varbūt tiešām nav pat tik daudz par manu biogrāfiju, bet par manām sapnēm. Bet, nu, arī Uldim Bērziņam ir zināms sakars ar mūsu ģimeni, jo Uldis ir audzis manas mammas pirmā vīra, histologa Jāņa Ehrenpreisa un mammas ģimenē, kā mazs puika. Viņš tur ir audzis, un mamma vienmēr ir apbrīnojis viņa spējas uz valodām, kā viņš vīram stāvēja skelets, un kā Jānis jau 3-4 gadu vecumā mācījās latīniski, kopā ar viņu visu anatomiski šo te skeletu. Nu, stāstu tur ir ārkārtīgi daudz par Uldi, par Ulda mammu. Nu jā, tā kā man ir arī vairāk gan manai mammai, bet šāda saistība ar Uldi. Bet nu, to, ko es varbūt nolasīšu vienu dzejoli no krājumu, kas arī ir daļai manis sastādīts. Nu, dažas šīs lietas līdz ar to, protams, subjektīvi ietvērtas, nu, katrs krājums tiek sastādīts, protams, sastādītāju subjektīvo vērtējumu rezultātā. Mēs esam sastādījuši kopā ar Astrīdu Ivasku, Visīcinas kundzi un Anitu Roškalni, un bet šeit es gribēju tieši Ulda, tātad simts kociedā Rīgas daļa, simts zēnieku par Rīgu, un šis ir tāds ārkārtīgi slavens dzīvoklis Barona ielā, Barona un Zirnavielas stūrī, milzīgs desmit istabu dzīvoklis, kur nu, ir daudz pulcējušies mūsu bohēmiskās aprindas. Ar riteni pa baroneļu gar veco pastu sveiks, basais sētnieku, asais daugaugais, o, amati, kurp, teka, drēvnieku, nažnieku, ķētnieku, o, slepie eks, ko atkal sa fermenti, o, baltvilu, putnu pētnieku, mātnieks, tētnieku, tirgus dod man ogu, laucnieku, lētnieku, ar riteni gar saimu, čau, lētnieku, jūlīs, dzīves, ved mūs brunču svētnieku, dei, plauksnieku, pēdnieku, sēsnieku. Nu, vienkārši es gribēju mazliet ievest šajā te noskaņā. Nu, un es jau minēju Māri Čaklo, ko ir arī tomēr bijusi diezgan cieši draudzība vairāku gadu garumā. Ir arī izdotas grāmatas, gan Māra mīlas dziesmas Rīgai četrās valodās ir Māra grāmata par Vairvīķi Freibergu. Ir arī pēc mana aicinājuma Māras uzrakstīja grāmatu par Gunāru Birkertu. Un, nu jā, un šodien es atvēru Rilkes grāmatiņu, ko es arī esmu savu laiku lasījusi un ieraudzīju to Māra ierakstu. Nu, domāju, cik daudz dzejnieku mums te Rīgā apkārt staigā. Arī Māras, kam šogad jubilēja. Jā, bet nu,
bet, nu, par mūziku. Es jau te minēju, ka daudzi no šiem tomēr atnākuši pie manis ir ar mūzikas starpniecību, bet nu, man gribētos tomēr kaut ko dzirdēt arī mūzikā, ja nu reiz es nepaņēmu to kora ierakstu ar Zīles ziņu vai vāciešu trīs fragmentiem. Ansim tomēr ir tā iespēja, ka viņš pats var sacerēt mūziku ar dzeju, ko viņš izvēlas. Un te, piemēram, groziņā ir, ko Pēdra vēl savulaik ir izdevis Jāņa Elsberga prēmijas, tātad debijas krājuma, kam tika piešķirta Jāņa Elsberga prēmija. Un viens no tiem ir Ingas Gailes krājums. Cik es zinu, Inga Gaila arī ir tava dzejniece, bet nu tu par citiem pastāsti pats varbūt. Tu tā ļoti veikli jau nobili līdz Ingai Gailei. Es vēl domāju par Ziemeļnieku un par pārējiem. Redz, tev tas viss ātrāk ir. Redz. Tāds temperaments. Jā, nu Inga Gaila, jā, nu es gribēju tomēr iepriekš atgriezties, ja. Es jau kā numur viens pie saviem dzejniekiem pieskaitu visu Latvijas romantiķus. To pašu Zemeļnieku, kas tiešām mani pirmie autori. Un tad pamazām ejot uz augšu skolas laikā, man viens klases biedrs lasīja vienu skaistu epifāniju, uzvelciet baltu kreklu un rakstiet. Un es burtiski tajos pašos vārdos arī iemīlēju šajās vārdos un šajā dzejniekā. Un faktiski no šī laika arī sākās man pielūgs un dzejniekam Imantam Ziedonim. Nu, manuprāt, dzejnieks Imants Ziedonis ir universs. Manuprāt, neviens cits dzejnieks nav uzrakstījis tik daudz dažādu literatūru. Gan pasakas, gan dzejas, gan poēmas, ja? Manuprāt, pasaules līmenī. Un tas man viss, protams, ļoti aizkustinājis faktiski skolas laikā un arī tālāk jau Rīgas laikā piemirs, gandrīz piemirs pārējos dzejniekus un eksploatēju tikai vienu, līdz notika man paša iepazīšanās ar Imantu Ziedoni. Un šī draudzība faktiski tāda īpatnēja veidojās līdz pat viņa mūža galam. Un, protams, jaunākos laikos neapšaubām tāds pats elks veidojās Inga Gaila, izlasot Ingas pirmo dzejoļu krājumiņu. Man tas ļoti aizkustināja, jo man likās, ka Ingā apvienojās kaut kur sava laika romantisms ar mūsdienu realitāti. Nevienā citā dzejniekā, man liekas, tas tā nav tik izteikti. Tā laika smeldze, kas atspoguļos šajā laikā, un plus vispārreiz. Un līdz ar to, nu patiešām, bet es nezinu, ko lai es te muzicēju tagad, vai to Ziedoni, vai Ingaila, vai tos romantikus mēs izlaižam. Nē, tu kaut ko varbūt tomēr varētu tādēļ, es domāju, jautru, un es jau Ansi vienmēr saku par Imantu Ziedoni. Skaidrs, ka viņam ir ļoti daudz kora dziesmu, un solo dziesmu, lirisku, un smeldzīgu, un ārkārtīgi skaistu. Bet nu, protams, kā pazīstamākā un populārākā, jo tomēr uz šīs dziesmas pamatojoties, Alvis Hermanis ir izveidojis savu izrādi Ziedonis, un Visums ir kukainīt rekā saules, pīdans viņu parasti ļoti nemīl spēlēt. Tāpēc, ka tas nav mans īstais dvēseles atspoguļams, kukainīt rekā saules. Viņi ir vairāk tā ir kā bērna dziesma. Nē, man nav pasūtījums dažs, nē. Nē. Ar to kukainīti vispārībā ir brīnumainas pārvērtības, visvisādas. Pirmkārt, tad, kad tika ierakstīts mans kompaktdisks ar solo dziesmām, Valmieras tipogrāfijā tika iespiests bukletiņš. Un interesantākais tas, ka tajā bukletiņā visu dziesmu vārdi bija tādā vienādās. Vienā šriftā.
un tas kukainīts citādā šriftā. Un tas bija tā interesanti, protams, šeit daži izdevēji to ieraudzīt, jā, tas ir brāķis. Tad tas kukainīts ir savādāk iespiests un viss, nu, vienkārši nokļūdīsies. Un tad ar to kukainīti turpinājās tās nedienas. Priekšņi man no jaunā teātra atnāk zvanu un saka, Kans, vai jūs variet būt rīt vakar atnākt uz izrādi? Labprāt, protams, es jaunā teātra fans, arī bišķi piestrādāja mācis dziedāt dažam labam. Un saka, labprāt, es saku, nu, varbūt, ka tad divas ielūgums varēt. Viņi saka, nē, šoreiz divas, nē, jums viens tikai. Tā ir pirma izrāde. Nu, labi, nu, kad tā, tad tā. Aizēju nākošā dienā uz to izrādi, eju iekšā. Un neatnāca uz zelta ābeles. Neatnāca uz zelta ābeles ceremoniju. Režisors Alvis Hermanis man saka, Ans, nu, pagaidi, tu jau tur pats piedalīsies arī izrāde. Es saku, kādā variantā es tu varēju piedalīties. Viņš saka, te jau tu redzies. Nu jā, viņi bija dabūjusi, Alvis bija dabūjusi to disku un viss faktiski uz tās dziesmas starpspēlēm uz viss. Un palaists, ja viņi saka, mums visu laiku mēs jutām, ka kaut kas te izrādē pietrūka, kaut kas nebija. Un pēdējā nedēļā bija atrastas disku un atkal tas kukainīts izmantots. Ar to kukainīti bija vēl viena tāda interesanta brīnumai pārvērtība. Armands Siliņš, arī mūsu dziedonis, pazīstams jau tagad ar... Sansusī festivāla organizatora. Viņš saka, klausies, vai tu nevar to kukainīti man iedot padziedāt? Saka, labi, un izrādās viņam pilnīgi cits pavadījums. Tur spēlē čels, tur gitāras spēlē, klavieri nav tur vispār. Tā kā kukainīts, protams, tas kukainīts piedzīvojas ar pirmaskaņiems gan Amerikā, gan Japānā. Japāņi dziedāja, bet Japāņi ne tikai to dziedāja, ir citas tās solodziesmīgas, ja, bet tas kukainīts tāds interesants, ja. Labi, es to kukainīts... Kukainīts ir pirmā dziesmiņa, ko mūsu mazais dēliņš tomēr arī dziedāja. Nu jā, tas arī tāds... viņam veltīts tas nebija. Viņam bet viņam veltīts. Tas tiešām nav veltīts, bet to tas bija pirmais, ko viņš dziedāja. Bet tas ir vēl viens tāds man draugs labs, kas nav muzikas. Klausoties to disku, viņš tiesi uzbēdus visas šausmīgi tādas drūmas dziesmas sarakstīsies. Bet tādu vienu bērnu dziesmu, muļķīgi dziedi tu pats. Tā bērnu dziesma, jā. Nu, jā, es negribētu, ka man domā, ka es tā... Šī faktiski ir izņēmuma manā kompozīcijas karjerā. Tomēr reizes divas nocietāšu, tomēr jau, lai priekšnes, tas nav kukainīšu variants, tik man dzīve. Jaunu varu, elpo iekšu,
nodziedāšu pie reizes, jo es nezinu, vai būs vēl iespēja, kamēr man dod laiku. Es nodziedāšu arī Imanta Ziedoņa, viena no mīļākām dziesmām. Godīgi sakot, diskā viņa ierakstīja tenoru balsi, viņa ir domāta tenoru balsi, bet man bija liels prieks, ka vesela kaudz cilvēku gan Donskolā, gan Medingskolā ir pārtransponējuši basa balsi. Tā kā man nebija jāpulās, jā, un tad es pats arī nodziedāšu viņu basa balsi. Atkal runāju par Imanu Ziedonu. Manuprāt, es esmu tomēr izvēlējies arī faktiski īpaši solo dziesmās. Viņa tiešām romantiskākās, jo arī viņš manā uztverē ir romantiķis, jā, un romantiskāko dzējas esmu izvēlējies, un viņš pats to atzina, ka skaistākās, līriskākās, romantiskākās dzējas rīmes esmu izvēlējies. Un viņa novēlējums man visvairāk aizkustināja Ansi, paldies par šansi. Alliansi un rezonansi. Ziedoņu laiku var šajā pasākumā noslēgt un var turpināt ar jauniem dzejniekiem. Nē, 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 es nedomāju. Es domāju, ka mums ar to ziedoņu laiku arī ir tādi saskarsmes punkti bijuši kopēji. Nu, piemēram, tā gluži nav, ka esmu izdevusi tikai citus dzēniekus, nojā ar vācieti un ziedonis, nu, ir apiec ar līpumu, tā nu nebūtu. Nav Anita liecinies te arī par citām grāmatām, bet nu, pēdējā Imanta Ziedoņa tieši dzēju. Tātad dzēju krājums trioletes. Un trioletes, jo šodien, ja mēs runājam par mūziku, tad nu, tā gan tev ir kora dziesma, pie tam laikam vīru korim, ja? Kociņš. Un kociņš mirds pilns melna ķirša, tik pilns un nobriedis, lai lūds, un varbūt tevis dēļ es miršu, pilns kociņš, tumšs sarkana ķirša, es laikam mūžam neatšķiršu, kas te ir pazaudēts, kas gūts, tik kociņš, mirds pilns melnu ķiršu, tik pilns un nobriedis. Laika lūdzes. Jā, arī Ansim ļoti skaista dziesma, un dziesma ir, jā, šī ir pēdējā krāma, tāda, ko tiešām Imants Ziedonis ir sarakstījis, nevis kā cits ir veidojis vai veidojis izlases.
Un tā kā es priecājos, ka bija iespēja sadarboties šādā veidā, bet tā ir trioletu grāmata, šī te saldabā forma trioletas, bet kā tikām līdz Imanta Ziedoņa trioletā, te ir runa par Baltvilku un Baltvilks, un ne tikai Baltvilks vien, bet pirmkārt jau Rainis, ja nemaldos arī vācietis, savu laiku bija laikraksts Pētergailis, vispirms skola, tad mana dziedāšana, mans darbs filharmonijā, dziedāšana korī Latvija, kur sastapos ar Ansi, vai pareizāk sakot dziedot korī, tur tā īsti sapazināmies buķu izstādē, bet nu, tobrīd abi dziedājam korī Latvija, tā izlaicīja. Kur citur Ansis var būt kā buķu izstādē? Kopā, jā, nu un par Baltvilku, Baltvilks arī bija viens no rosinātājiem par to, ka tad, kad beidz pastāvēt laikraksts un laikrakstā, tobrīd Tautas frontes laikrakstā Pētergās, tas bija Rīgas laikraksts, kurā tomēr bija tobrīd apmodas aktualitātes, dziesmotās revolūcijas aktualitātes, sabiedrības politiskas aktualitātes, bija dzejas nodeļa, tā diezgan dīvaini. Un jā, pirmajā numurā bija Rainis. Rainis, protams, ir īpašs dzejnieks, un Aspāzija ir īpaša, un es nedomāju, ka viņa ir īpaša, tāpēc šodien nākot šurp, es gāju caur skvēriņam no operas, ka viņa ir īpaša, tāpēc, ka atšķirībā no bijušā pilsētas mēra un kundze, kas bronzā tur stāv pie kanāla malas, kad no Aspāzija šobrīd ir tā skaisti kartonā izkrāsot ar savām intīmajām mīlestības vēstulēm, caur spīdīgā plastmas tā kas nosēdz, bet, nu, protams, tas pievērš uzmanību dzejniekiem, nu, mūsdienās vidas objekti ir tie, kas šādi, bet es te minēju par Baltvilku, kas arī bija viens no tiem, kas rosināja, jo daudz dzejas bija izdev, tomēr laikraksta portfelī vēl atlicis šo laikrakstu pārveidot izdevniecībā, ne vienīgais, bet viņš arī bija viens no tiem, un tobrīd, kad sāk šī izdevniecība veidoties, un es tur darbojos, es domāju, nu, tas būs kāds gads, jo noteikti sevi, nu, kas tobrīd ir izdevējs vai uzņēmējs vai kaut kas tāds, nu, to vispār es domāju, man drīz nevienam nebija nekāds priekšstats, un es domāju, jā, tas ir, es saprotu, ka es varu dziedāt, es saprotu, ka es varu rakstīt, bet izdevniecība, nu, nē, es domāju, tas būs gads, šogad tajā 25. Tāpēc citu arī Ziedonis savu laiku ir teicis, bet taču ļoti labi sanāk. Tā ir teikuši vairāk autori. Nu, nezinu par sanākšanu, bet ar Baltvilku ir diezgan skumšs stāsts, viņš nav vienīgais. Šis stāsts ir tik skumšs, šis stāsts vēl ir skumšs ar Uģi Vekteru un Gati Krūmiņu jaunajiem puišiem, kuru lieliskie un vienīgie dzejoļu krājumi ir izdot mūsu apgādā, bet ar Jānu Baltvilku mēs runājām, protams, kad viņš bija vēl dzīvāks par dzīvu, un Jānis teica, ka viņš gribētu uzrakstīt trioletes, un ka viņš gribētu 90 trioletes. Ne 100, bet 99, tā bija tāda viņa vēlme. Un viņš sāka darbu pie šī trioletu krājuma, un nu, tad bija viņa traģiskā nāve, bet grāmatu mēs izdevām, un grāmata ir 99 trioletes. Bet ja kāds rūpīgi skaitīs, Jānis pat uzrakstīja 91 trioletu. Nu, tā kā stāsti, bet viņa vēlme ir ievērota, protams, atsaucis par to ir. Jā, nu, tā vēl, nu, es jau minēju, ir šis, šie te
Mēs šodien, protams, par Vēdenu balvu daudz runājam un tā, bet es saku, ir šie puiši, man savulaik likās nu, kaut kā traki, ka pie manis atnāk tāda krājuma, kā Gatis Krūmiņš, Muģis Vekters, un patiesībā ļoti, ļoti daudz dzejas ir izdodas, ļoti daudz, ir desmitiem krājumu, un patiesībā pirmā grāmata, ko Pētergels savulaik izdevis jau 90. Gada nogalē, arī pirmā grāmata ir dzejas krājums, ir Elzas Ķezbergas profils stiklā ar Vidberga ilustrācijām. Tā ir pirmā Pētergaiņa izdotā grāmatiņa. Tā kā ar dzeju saistība ir bijusi ārkārtīgi ilgi. Jā, nu, un dažādi, protams, ir arī mūsdienīgāki. Autori Māris Salējs, te pirms pāris gadiem nāca viņa jaunais dzejoļu krājums klajā, bet šis ir viņa krājums, tātad Annas Dagdes prēmija, mana politika. Arī ar Māra paša izvēlētu vāku, tā kā nu, ir ļoti, ļoti dažāds tas darbs šobrīd varbūt nelasīšu. Te, ja nu, tad dances kaut ko dzied, bet šeit ir Amanda Aizpuriet, ko gribētu parādīt. Nu, arī tāpēc, ka esam izdi šī nav vienīgā Amandas grāmata, ko esmu izdevusi, bet šis krājums ir īpašs, pirmkārt tāpēc, ka tiešām lielisks krājums, un manuprāt, tas spošs pēc, nu, man daizpariet, tomēr ir spoža dzejniece, bet šeit tomēr pēc nu, daudziem gadiem, man liekas, šis krājums ir ļoti, ļoti īpašs, un es domāju, ka tā nav nejaušība, ka viņš pirms diviem gadiem ieguva Ojāra vācieša. Tāpēc šo krājumu es noteikti gribēju pieminēt. Redaktors Jānis Vādons, ar kuru arī mums ir sadarbība, un esam izdevuši divus krājumus, bet varbūt, nu, tas šodien ir, es gribēju nolasīt pati. Bet tie dzejoļi ir tādi, kurus es pati, ja Daina sēž, nevar lasīt. Un Daina, tāpēc tev būs jānolasa manas izvēlētie dzejoļi pa vienam no katra krājuma. Es, nu, ja tu nebūti lasīt, bet tagad es nevaru lasīt. Tie ir dziļi personiski dzejoļi. Nē. Jāizmanto iespēju dzejnieku. Daina Sirmā ir bijis viens no maniem vislielākajiem pārsteigumiem. Man ir bijuši ārkārtīgi, nu nedaudz tādi milzīgi pārsteigumi. Viens, ka tad, kad ieradās Kafka un dzejoļojošā Lela, viens tulkojums manā aizdevniecībā. Grāmata, ko es tā savās domās ielīdzināju mazajam princim. Exekverī. Nu, vēl ir bijuši daži pārsteigumi, bet viens no vislielākajiem pārsteigumiem, un es domāju, ka es dzeju, daudz dzejas esmu lasījusi, daudz dzejas esmu izciedājusi, un var jau pieņemt, ka izdevniecībā izdodot un strādājot, cilvēks pret mazliet notrūlinās pret literāro materiālu, bet Daina un Dainas dzeja man vienkārši satriec, tāpēc man ir abi viņas krājumi, un nu, varbūt, ka noskaņa abi dzejoļi ir mazliet līdzīgi, bet nu. Paldies. Tas man tāds liels gods, izmantojot. Nē, Daina nezināja, ka tā būs. Es gribu arī. Varbūt apsēsties, Daina. Es nezinu, kā man te tagad. Paldies. Ārkārtīgi gribu pateikties šiem diviem brīnišķīgajiem cilvēkiem, kuri man tik daudz labi ir izdarījuši un iedvesmojuši un palīdzējuši izveidot šīs grāmatas tik lieliskas.
un par sarunām ar viņiem, par brīnišķīgo muzicēšanu. Un arī par šobrīd. Jā, un šīs krājums ir iegūst literatūras gada balvu. Tā tad nominācijā debija literatūrā. Mana tēva Krekls un manas mātes Bruņči piepeši slepus klusītiņām skapī sāk dejot tik cieši kā reti, kad dzīvē. Šķindinot kora saktas korāļu akordu ritumā, virpuļu brāzmās kā jau kritušās lapas, sausas vēl asajos vējos pa gaisiem, glauda man matus un vaigus. Paši, tēvs māte, izirst zem zemes. Nu jā, mums jau varētu varbūt iedomāties. Dikļi, Gaugalī. Es tev māmulīti Gaugalī balto cēriņu iestādīju, sakriņa ēma no radziņu krūma, nīkuļo. Lonnie saka tāpēc, ka dzīvības koka ēnā, bet dzīvības kokam tu neķeries klāt. Dārzniecība še mums ar dievu pusē, viņš sasē zilos vizbuļus krēmeni smirtes, es neravēju tos laukā, es neatļaujos. Tēta kopiņā iebakstu krēmenes sapni no tavējās, tev no tēta vizbuļu sauju. Mīkstu ūdeni abiem jums laikanā smeļu no dikļu pītes, akā tik salts, kur Gaugalīši lai lēnām un saudzīgi sejās. Kad liekanā smēja ūdeni dikļu pītē, man iekrīta atslēga, palu mutuļos dūņās, kā es pārbijos mīļā, kas tie par jokiem? Nu, tu tik viegli slēdz vaļā mūsu mājas durvis, nāc iekšā, ēd mūsu maizi un baldi. Radziņos pietiek vietas mums visiem, bet lūdzama negulsties blakus tik cieši un nebrēc tik spalgi, man ausīs, kad bezmiegs. Lonnie savam Jānim plokšus ved klēpjiem ar ķerru, krāsas sakārto varavīksnē, virsotnē stūmēja pati. Jānis lepojas laimīgs, izpušķots krāšņi kā brūte gājienā cauri pagastam no ziemeļu vecklanča līdz sidrabiņiem. Pagasts Lonnijai dod vētrāša nolaustos kokus malkai bez maksas. Vai laba malka? Kāds siltums es prasu? Ir mazliet savā acīm piemiedz ar tālajām upunīm acīs. Kāds brīnums, ka neviena saknīte neieaugas uz Austrālijas ķīmijas maģistres Dolijas kundzes urnas. Lonnie prasa, ko nozīmē krusti? Es saku augšām cilšanos. Viņa atsmē muļķības niegi, tie ir plusi, tas ir pozitīvs mušs. Jā, man tieši tā liekas, ka tas ir pozitīvs mūžs. Nu jā, es nezinu, varbūt Anse, tu varētu kaut ko no mūzikas. Tā. Grūti. Grūti. Skatās, lai vāciet vai ziedu. Kam ir tad jau vāciets, jā? Nē. Nē, man tā, ka Daina lasīja, man asociējas ar klusumu mazliet. Un jaunību, bērnību un visām pārdomām. Spēlē klusumu. Ziedu vien klusumu, es tam būs, protams. Un nekās, ka dzeja visai ir mīlestība, jā. Tie, kas raksta dzeju, tie noteikti mīl. Un tie, kas grib mīlēt, tie arī raksta dzeju. Un ja mēs sakām, ka Dievs ir mīlestība, un būtībā, tad jau sanāk, ka dzeja arī ir Dievs. Laikam jau tā ir. Jā. Es atļaušos tomēr nociedāt arī ar ziedojumu tekstiem es jums klusu un pēc tam ar vāciju.
Un beidzot, es domāju, mēs esam nonākuši šeit manā dzīvē līdz vajājām vāciet. Nē, Andis, pagaidu vētrusku, nē. Es domāju, ka ar tavu vāciet varbūt mēs varētu beigt. Es jau gribēju nu, vēl mazliet pieminēt, jā, par to dzeju dzīvē. Ļoti svarīgas ir arī grāmatas par dzejniekiem. Tās grāmatas, nu, ļoti dažādi. Ir biogrāfijas, Fundegas Repšs, tātad par Ojāru Vāciet, ir Jānis Rokpelns par Knutu Skujenieku, Nora Iksten par Māru Zālīti. Jā, nu, literātiem arī, nu, tā tomēr ir tāda tīra subjektīva izvēle, bet kaut kā visi dzejnieki panākuši mums tāda sērija Latvijas laikazīmes, es domāju, nu, jā, literāti, visi dzejnieki. Nu, kaut kā tā, es vienu, ko noteikti, es gribēju pieminēt Leonu Briedi. Leonu Briedi, kas ir, jā, mēs randīsim pārunājuši, ka viņš ir nozīmīgs mums arī abiem, un es priecājos, te ir arī viņa oktāvs, arī ļoti muzikāls nosaukums ziņā, kaut gan, nu, protams, tā ir oktāva kā forma. Leona Brieža krājums, bet, nu, īpaši es priecājos par šo Leona Brieža eņģeļu lidlauku, kas izdot to tikko tieši Leona Brieža jubilējas dienās decembrī un ārkārtīgi priecājos, ka Leonam Briedim piešķīra šo te balvu par mūža ieguldījumu literatūrā. Tas man ir ārkārtīgi iepriecina, nu, ja es vēl tā runāju par dzejniekiem, bet nu, pirms mēs atkal nonākam līdz mūzikai, kas tomēr manā attieksmē ir kaut kas tāds milzīgi augsts. Nē, es varbūt varētu pieminēt vēl arī šo krājumu, kas man ir ļoti nozīmīgs. Tas ir ļoti nozīmīgs un ļoti nozīmīgs ir tas laiks, kad manā istabā Ludmila Zārava bija atnesusi visas šīs ar vāciešu burtnīciņas, kad bija sakrauti krājumi, un kad es darbojos pie šī krājuma sastādīšanas, un es nezinu, te varētu, protams, daudz ko gribētos lasīt, visu pēc kārtas, kaut ko klusiņām, bet es domāju, ka var arī izdziedāt, bet šorīt atvēru un kaut kā pārlasīju, ko tolaik esmu rakstījusi, un varbūt, ka es tā īsti tomēr nolasīšu, jo nu, varbūt katram nav būšu krājumus mājumus. Šķiet, šodien es domāju, ka Ojārs Vāciets nav latviešu dzejnieks ar milzam daudzām brīvi pierakstītām rūtiņu putnīcām azotē. Ojārs Vāciets ir pati dzeja. Ojārs Vāciets nav sapņotājs uz literatūras stāvā vai lēzinā jumta koras. Ojārs Vāciets ir paši sapņi. Ojārs Vāciets nav tālu, un, protams, arī mīlestības dzejoļu autors. Ojārs Vācietis ir pati mīlestība. Viņa bērnības sapri vēsums dzejnieku aiznes vai uzmesi tur, kur tikai retajam lēmas nokļūt. Jo Ojārs Vācietis, citam dzejnieks, citam vienkārši oika, ir lielums. Lielums, nevis lielums. Sāpējas un sauc smaržainā pavasarī, jūnija madarās un bitēs, rudens kastījums un tukšā saltā ziemā. Cerot, ka tieši tad mēs sadzirdēsim, un ne tikai mēs, arī viņa, jo viņai ir tikusi tā mīlestība.
Viņai ir tikušas tās sāpes, līdz kurām neviena lapegu vēl nav izaugusi, nevienas kāpnes nav uzbūvētas. Kaut arī laime zina, cik pakāpieni līdz mūsu stāvam. Bet kāpēc jākāpa tik augstu, kāpēc labstīgums informums jāmeklē arī ķīvītas ciesmā? Laikam jau tāpēc, ka ojārs vācietis neņem tā viegli. Viņiem ir pērta, ka no koķeta nebaksta sānā. Arī sirdī. Tas nav maigais dzējnieku pieskāriens. Ne viņus, ne savai sirdī. Tās abas viņa plaukstās saņemtas, jo cieši un kā diriģentam. Tās lido augšu, lejup, virpuļu virpuļiem, salas, tveids, uguns ūdens, vientulība, divtulība, vientulība. Un tomēr tur atkal stāv viņa. Basām kājām, bet jau pavisam citām īnestībā. Zinot, ja viņai tā tiks, un kopkokam vienā pusē neaugsoša, bet otrā priedes mīza, tā būs tāda, pēc kādas citas sniegdamās neaizsniegsies, kāda lūgdamās neizlūksies, jo tā ir viņa mīlestība. Tad es pirms nospēlēšu vēl pirms vācieši vienu mīlestību, un tad cekos vāciešu mīlestību. Jo vāciešu mīlestība man atnāca pašām nu pat pēdējos divos, trijos mēnešos. Nezinot, ka šeit būs man jākoncertē un jārunā. Jā, vāciešu mīlestība man gāja ļoti ilgi. Krājumi tika izdoti un skaista dzēja tika visur dekumentis kaut kā. Jā. Nespēju vēl, man un vēl nebija izaudz tik tā. Un pat bērnu grāmatā, man gan šobrīd nav, es domāju, parādīt savu un Jura Zvirgzdiņa sarakstīto grāmatu no Rīgas līdz Rīgai. Tātad bibliotēka ceļojuma pēdējā nodaļa, kad es rakstīju pēdējo nodaļu, tās Rīgas nodaļas lielākoties ir manis rakstītas, bet tieši es iedomājos, nu tur ir Jūris ir gribējis, un es tur visādus bērnu autorus un pusbērnu autorus, dižākus un mazdižākus. Bet kur tad ir Ziedonis vācietis? Un beigās, protams, es uzrakstīju katram, katram tur nepārāk garu, bet noteikti tekstu gan par zilo sapņu zirgu, gan astoņiem kustoņiem, gan Ziedoņa melno televizoru. Un tas beidzās tā, ka viņiem abiem tagad ir vesela lapus, ja pārējie visi rakstnieki ir vienā lielā atvērumā, daudz, daudz mazu rakstnieku. Tad Ziedonis un vācietis ir astoņiem kustoņiem, un zilo sapņu zirgu ir atsevišķā lapā. Skaisti. Arī tā tas notiek. Un tad vismaz caur manu daiļradi es priecājos, ka arī kaut kā bērniem, mūsu bērniem, varbūt, kam nevienmēr tā rokā nonāk viss. Varbūt arī šādi. Tas, ko tā gribēja minēt. Jums Inga Gaila. Thank you.
master zilā miglā. Tādot grāmatu no burtnīcām? Jā, no burtnīcām. Jā, man, protams, bija viss, kas bibliotēkā pieejams, jā, bet Ludmila bija atnesusi. Man bija. Un patiesību sakot, man nekad, laikam, es nezinu, vai izdevniecībā mums kaut kas vēl ir tik dārgs atraties, kā šīs te burtnīcas. Laikam nav. Drūši. Viss. Tad ir nākamreiz.
Paldies.